Labi, es sāku filmēt. Skaņa ir, viss ir, labi. Čau visiem, Ukulele Rīga, Ģertrūdas 64 šeit. 66. Denis. Raimonds. Jānis. Paldies par skatīšanos. Video. Bet, ja godīgi, jā, pie mums ir Jānis, un viņš ir pasniedzējis ģitāras, un šodien mēs uzzināsim varbūt kaut ko vienkāršu, lai varētu iesākt spēlēt ģitāru un kaut ko interesantu. Kaut ko interesantu? Jā. Domājam, kā tu pasniedz ģitāru? Es parasti dodu šitā. Es parasti dodu, es parasti dodu līdzīgi, bet es vienmēr audzēkņiem kaut kā piekodinu, ja jums ir josta, nekad ģitāru neņemiet aiz josta šādi. Savādāk tu viņu nokast un tad jūsu foršā gičiņa vārstā plīkst, vai būs jāved pie meistara. Bet pats pirmais, ar ko es sāku, es vienkārši pajautāju audzēkņiem, kas viņam patīk. Un saka, kādu mūziku tu klausies ikdienā? Tā atbildes var būt dažādas, tas var būt popmūzika, tas var būt reps, tas var būt akustiskais, tas var būt Bobs Dilans, tas var būt Eriks Platons, tas var būt... Ja, mano pieredze ir tā, ka audzēkņiem paprasa, kādu mūziku tu klausies, un tad viņš neko nevar atbildēt. Un ja paprasa, kādam ir kāds dziesma, neko nevar atbildēt, tas ir normāli. Tas ir normāli, un tas nav nekas jauns. Ja tev ir tā pati, ieraksti komentārā, vai tev tā kādreiz ir bijis. Lai ko mēs arī nesāktu mācīties, es uzskatu, ka pats svarīgākais būtu iemācīties, man šķiet, visas tās pamatu akordu formas, kas ir 5, bet sākumā pat jāsāk vēl mazāk ar 2, es pat sāktu. Vienkārši cilvēks 2 nedēļas iemācās. Lai kaut ko iemācīties, viņam vajag kaut vai 2 formas, lai viņš saprast īri, kā strādāt ģitāru, kā māmainu un tā tālāk. Tad kādas viņas ir visvienkāršākās? Tas visvienkāršāk, ko es tev ieteiktu, ja tu zini, kas ir Spidermans? Jā. Ko viņš dara, ka viņš šaujatīgi, šitais te prīgals? Jā. Ko viņš dara? Viņš paņem šīs Spidermans, viņš paņem šos 2 pirkstus, un es viņus uzlieku tā. Es viņus uzlieku, un mums tagad jāsaprot, kur mums likt. Tātad mūsu ģitāras ir 6 stīgas. Mēs viņus skaidām no 1. līdz 6. 1. ir augšējā, un tā zemākā mums ir 6. Un tad mēs viņus uzliekam, paņemam šo Spidermanu. Bet es gribu pārtraukt vienu jautājumu. Augšējā tu teici šitā, ja? Jā. Augšējā tas ir pēc skaidrs, kā pārskatīt, kas nesaprot, augšējā viņa ir apakšējā, apakšējā ir augšējā. Man īstenībā sākumā, man pašam tas bija ļoti confusing, jo esmu pieredzi spēlēt kokli, un tad pa lielam koklē sāk skaidīt no tās stīgas skatoties tālāk, bet koklē tā ir visrasnākā stīga, un tāpēc, kad es sāku, man likās, ka šī ir 1. stīga, bet šī ir īstenībā 6. stīga. Labi, paldies, tas bija ieskatināts, ko es gribēju uzzināt, jā? Kas tad būtu pirmais? Es paņemtu tā, kā mēs skaidām tos pirkstus. Mums jāzina, kur mums jāliek un kā mums jāliek. Tātad, kas mums uz ģitāras redzams šeit? Mums pats ģitāra, viss korpus. Bet mums, lai mēs spēlētu ģitāru, mums jāliek pirksti uz saucamā grīfa. Un, lai mēs uzlikt uz grīfu, mums jāzina, kur likt. Un kur likt mēs varam secināt ar ladām. Kas mums ir šie te punkti, dažas ladas sauc vienkārši šiem kubiciņiem vai šiem caurumiem, bet īstenībā lada ir īstenībā šis dzelzīts, kas ir ģitāras. Un tad kā mēs darīsim? Mēs paņemsim šo 2., 3. pirkstu. Un mēs nospēlēsim minoru akordu, vai pēc mūzikas tas EM. Viņš un izskatīsies šāds, mums ir 2. Mēs viņu liksim ar augšējo pirkstu daļiņu šeit. Vidējo pirkstu. Vidējo pirkstu, jā. Mēs viņu liksim šeit. Tas sanāk uz 2. ladas, uz 5. stīgas. Izskaiti no 1. 1, 2, 3, 4, 5. Labi. Tātad mums ir 1. nots, un 2. tas sanāk 3. pirksts, kas ir 1, 2, 3 zeltas. To mēs liksim tepat lejā. Uz tās pašas 2. ladas, tikai uz 1, 2, 3, 4. stīgas. Un mēs uzlūksim visas 6 stīgas. Klausamies, kā sanāk. Un tad spēlē šitā uz leju? Jā. Un mēs jau spēlē dažādi. Uz augšu, uz leju. Tā ideja ir tāda, ka roka koncertos var bieži redzēt, ka mūzika dara tā. Bet, lai efektīgi iemācītos spēlēt, ir labāk, ka roka paliek turpat pie stīgām. Jā. Tātad, tas ir pats pirmais. Un lai dabūtu īstenībā labu skaņu mums, vajag vienkārši būt labam kontaktam. Mēs varam spēlēt pirms ģitāru dažādi. Te es noteikti tur paturpināt. Mēs varam pirkstiem spēlēt.
kā Denisam ļoti patīk darīt, mēs varam spēlēt arī ar mediātoru. Šo te plasmasu vai celulozes kipveidīgu materiālu. Jā. Es šodien izmantoju ādas mediātoru, kurš tā kā domāts ukulelē, bet man patīk, kā viņš skan ģitārs. Un es izmantoju pirkstu vienkārši. Jā, iesācējiem bieži ir vienkāršāk ar īšķi, tā kā novilkt uz leju. Tas nav jādara super stipri, to var darīt tā maigi. Es arī izmantoju mediātoru, man patīk. Tad, pirmais akords uzlikts. Spidermans ir laimīgs, viņš aizlabo projām. Un ko mēs varam izdarīt šo pašu formu? Lai neko īsti nesarežģītu, mēs varam šo pašu fizisko formu vienkārši pārbīdīt pa vienu stīgu grupu uz leju. Ko tas nozīmē? Visu šo pašu vienkārši bīdam pa vienu stīgu grupu uz leju. Tas sanāk, otrais pirksts tagad būs uz 4. stīgas, un trešais pirksts tagad būs uz 3. stīgas. Jā, vidējais pirksts 1, 2, 3, 4 un zeltnes stīgas zemā. Jā. Arī ar tiem diviem? Tas ir arī akords? Tas arī akords. Kāds? Tas ir lāsus 2. Otrā daļa. Tas būs Lāsus otrā daļa. lāsus. Tā, tagad es atslēgšu mazliet kameru un ieslēgšu vēlreiz, es atvainojos. Un tad šajā akordā visticamāk, ka nevajag tāds spēlēt šo stīgu. Droši vien, ka nevajag, ne. Tas sākumā. Protams, ideālā variantā. Tas nāko. Jā, mēs nāk. Šito saucamā Iesācējiem tas nav viegli, tā kā nesatraucies, ja spēlē visas stīgas. Pilnīgi ok. Jā, tas ir Pilnīgi. pilnīgi normāli. Tad, un tad mēģināsim vienkārši mainīt šitā. Šitā mēģināt mainīt uz leju. Mēs spēlēsim uz leju. Visus, ja mēs izvēlamies spēlēt ar mediātoru, tad mēs visu laiku tikai šitā uz leju spēlēsim. Sākumā pirmo to akordu. Jā, tā pirmo akordu, minor. Mēs varam trietā, visi gribu dzirdēt, kā tas skan. Un tad varam pamēģināt nomainīt pēc tam uz otru to lāsus. Ajam apakaļ. Nomainam. Katra 4 reizes. Katru 4 reizes. Un 1, 2, 3, 4. Mainām. 1, 2, 3, 4. Tu jau vari izdomāt savu pirmo dziesmu jau šiem laikam. Vārds pirkstu sāp. Es neesmu. Wow. Okay. Sākumā pirksti varētu sāpēt, jo tā ir jauna informācija rokām, jauna informācija. Plūzmas būs, protams, pēc tām, diemžēl neiztikt, bet dažreiz mums sāpes ir, mēs esam radīti tā, ka, ja mums sāp, tas vienkārši nozīmē, ka ķermenis vēlās mums pateikt, ka kaut kas nav pareizi. Bet šajā gadījumā mums arī kā mēs, cik stipri spiežam, tas ir labs jautājums, ar ko daudz nerunā. Mums ir jānospiež tā, lai tā notis izskanētos. Kā mēs varam izdarīt? Mēs varam paņemt šos pašus akordus, mēs vienkārši viņus varam uzlikt. Yeah. Uzlikt, bet nespiest. Un pamēģināt pīri pa vienam pirstam. Vienkārši lēnām sākam likt spiedienu. Un tiklīdz tu dzirdi tā notis skan, aptur spiedienu, save project, save finger. Un pēc tam darim to pašu nākošo pirkstu. Uzliekam. Un tad sākam likt. Tiklīdz tu dzirdi skaņu, aptur spiedienu, nespied stingrāk. Un ar tādu spiedienu tev arī jāspiež šī akordi. Jā, super. Jo tā ideja ir tāda, ka stīga jānospiež tikai tik daudz, lai viņi pieskarās tam metāliņam. Un tad sanāk, ka tev skan tikai stīgas šī te brīvā daļa. Tas nozīmē, ka tu nospiežot pirkstus virsū, stīga paliek īsāka un tāpēc skaņa paliek augstāka, mainās skaņa. Tieši tādā. Bet man ir jautājums ātrais, reku, es pieņemsim vienmēr spēlēju šito akordu uz šitiem pirkstiem, tātad es nepareizi darīju? Nē, nebūtu nepareizi. Tas ir, šeit jau mēs runājam par aplikatūrām. Aplikatūra tas ir vienkārši veids vai pirkstu kombinācija, kuru mēs varam uzlikt. Mēs varam spēlēt ar dažādiem pirkstiem, dažādus akordus. Ideāla variantā būtu jābūt tā, ka mēs varam jebkuru pirkstu nospēlēt jebkuru akordu. Protams, ar visiem akordiem tas nebūs iespējams, bet ar šo mi minoru mēs varam pamēģināt 1, 2, 2, 3, 4. Wow, super klāsts. Un pirmais. Jā, pirmais arī, jā. Tieši tā.
lieta, kas iesācējiem ir sākumā, ka ir diezgan tā saspringta roka. Un ir ļoti grūti viņu atslābināt sākumā mācoties spēlēt, bet ja tu pie tā padomās, tā kā vienkārši par to padomā, tas palīdzēs izdosies ātrāk atslābināt to roku spēlēt. Bet labs arī vingrinājums, lai atdzīvot rokas, mēs varam paņemt ģitāras un vienkārši malēt. Un ģitāru un vienkārši nolikt tā. Mēs varam, iedomājamies, mēs esam putni, vienkārši izprinam rokas. Izprinam. Pamēģinām. Tas ir kā ātri repču klasīt. Tieši tā. Un šitā minūte mēs papranam, un tad jutīs, būs pišķīt tāds atslābums tieši šajās vietās. Un arī pirkstiem. Un tu pēc tam, protams, šo var darīt arī, kad iesildies, vienkārši izmasēt rokas. Ir dažādi veidi, kā var izmasēt, protams, rokas. Var taisīt tā, paņemt īkšķi, paņemt otru roku un vienkārši tā pišķīt palocīt pirkstu. Wow. Pirkstu masāžu. Fizioterapeita pirkstiem. Un tad ar katru pirkstu var šitā. Un tagad ierēs, mēs paņemam, piemēram, rādītāju, mēs viņus tiekam ar otru roku, mēs tiekam uz vienu pusi un ar otru mēs kā ejam pretējā virzienā. Mēs tad daram, Wow, es nekad tā neesmu darījis mūžā. 3, tad ar diviem pirkstiem. 1, 2, 3, varbūt būs krakšķīši, tas ir ok. Un no šodien bišķīt grūtāk būs, bet nav neiespējami. Un tad to var izdarīt ar otru roku. Un tad pašās beigās, vai sākumā, mēs esam atkal izprunāti. Tāpat kā mēs iesildāmies, mums vajag arī sportā, mums vajag atsildīties, vai ne? Jā. Tieši tas pats ir īču īstenībā. Liels paldies par uzmanību. Ar jums kopā bija Ukulele Rīga, Raimunds. Tenis. Jānis. Kur cilvēki varētu pie tevis pierakstīties? Es varu, protams, mēs privāti var uzrakstīt protams, e-pastā, var sazināties. Var uzrakstīt Instagramā. Instagramā mani var atrast Jānis Grigs, tā kā ar iksiņu beigās. Es uzrakstīju sekundē. Jā. Un droši rakstīt vēlēs sarunāt privātu stundu vai regulārs privātu stundas. Liels paldies. Ja rodas kādi jautājumi, lūdzu atstāj komentāru. Droši. Ukulele Rīga. Jā.